Es ar medicīnas tēmu arī turpināsim rīt panorāmu. Šodien un rīt Latvijas universitātes telpās notiks konference, kurā Latvijas veselības nozares speciālistiem, politiķiem, ierēģiem un pacientu organizācijām vēža aprūpas koordinācijas un skrīningu uzlabošanas projekta starptautiskie eksperti prezentēs rekomendācijas vēža pacientu aprūpas uzlabošanai Latvijā. Par aktuālo situāciju un arī rekomendācijām šorīt uz sarunu mums pievienojas Latvijas universitātes klīniskās un profilaktiskās medicīnas institūta direktors profesors Mārtis Leja. Labrīt. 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 Runājot par esošo situāciju Latvijā, tieši šobrīd kāda tad tā ir pie mums saistībā ar vēža pacientu aprūpi? Protams, ka to var salīdzināt arī ar citām valstīm. Kā izskatāmies? Jebkurā gadījumā mums situācija, epidemioloģiskā situācija ir diezgan vāja salīdzinājumā ar to, kāda tā ir pārējās Eiropas valstīs. Taču jāsaka godīgi, ka pēdējo gadu datus mums īsti nav izdevies precīzi salīdzināt, jo mums nav iespējas bijis redzēt ļoti precīzi šos te vēža reģistrācijas datus. Un tā ir viena no jomām, ko ar ekspertu līdzdalību ir cerība tomēr Latvijā ļoti ātrā veidā sakārtot. Jā, vēža reģistrs ir lieta, par ko runāts pēdējā laikā, ka tas ir nepieciešams vienkārši, lai saprastu, kāda tad ir tā reālā situācija, nevis tikai apmēram taustītos pēc sajūtām. Tieši tā, lai saprastu, kāda ir reālā situācija, lai saprastu, vai pasākumiem, ko mēs ieviešam, ir rezultāts. Un kāds tas rezultāts ir? Tā tad ir vajadzīgs tiešām taustāms rezultāts. Ja mēs šobrīd tiekamies ar jums dienā, kad Saeima galīgā lasījumā skatīs valsts budžetu. Nu, eksperti, un joms eksperti saka, ka onkoloģijai paredzētais papildu finansējums ir krietni par maz. Vai ir kāds aplēs, cik daudz no jūsu puses, cik daudz trūks tieši onkoloģijai veselības aprūpē? Tā ir taisnība, ka budžets onkoloģijā ir zems salīdzinājumā ar citām valstīm, viennozīmīgi arī veselības aprūpē kopumā. Es neminēšu konkrētas aplēses, bet galvenais jautājums un tas, kur mēs gribam redzēt šo te ekspertu viedokli, ir, lai tas pieejamais finansējums, kas ir Latvijā pieejams, kas būs pieejams, mēs ļoti ceram, ka viņš augs, lai viņš arī tiktu iztērēts jēgpilni un ar maksimālo rezultātu. Un tieši tas ir viens no faktoriem, kāpēc arī mums ir vajadzīga šī te ekspertīze. Vai jums ir aizdomas, ka finansējums, kas jau tāpat nav pietiekams, varētu tikt arī iztērēts ne līdz galam jēgpilni un ne līdz galam efektīvi? Jautājums ir par secīgu un mērtiecīgu tātad pasākumu plānošanu un attiecīgi šī te regulāra finansējuma piesaist šim te mērķiem. Mēs nevaram tikai runāt par vienreizē kādu atbalstu vienā vai otrā jomā, ja šim te neseko, teiksim, pasākumiem neseko nākošie pasākumi, tad, diemžēl, faktiski tā efektivitāte netiek sasniegt. Mēs varam runāt kā piemēru vēža skrīningu, kas ir viena no tēmām, kas ir ekspertu uzmanības fokusā. Tātad mēs jau kopš 2009. Gada esam centušies ieviest vai teikuši, ka mēs ieviešam šo te organizētu vēža skrīningu. Un vēža skrīninga ieviešanai ir vajadzīga tiešām 10 gadi. Ja mēs to būtu darījuši pareizi, secīgi, tajā gadījumā šobrīd mums būtu perfekti strādājošs vēža skrīnings, bet tas nav tas gadījums. Reāli mums nevienā no nozoloģijām šis te vēža skrīnings neatbilst un nestrādā tajā līmenī, kāda būtu minimālie kritērija Eiropā, kāda ir noteikti. Nu, jāatzīst, lai skrīnings strādātu, tur jābūt atsaucīgam arī pacientam noteikti. Tā ir taisnība, bet pacienta atsaucība ir tikai viena daļa. Pirmā daļa ir organizācija un nākošais ir arī kvalitāte un kvalitātes kontrole. Tātad visiem šiem posmiem ir jābūt attiecīgi ietvertiem. Un Rīgā būs arī Nīderlandes Erasmus Universitātes pārstāve Iris Landsdorf-Vogeler, kur ir faktiski viena no pasaules vadošiem ekspertiem, kas ļauj aprēķināt un noteikt, kādu modeli izšķirties par to, kādu ceļu iet. Mēs šobrīd līdz galam to neesam darījuši. Mums ir nauda bijusi kādreiz nepietiekami. Mēs esam ieguldījuši un rezultāts, diemžēl, nav sasniegts. Es saprotu, jūs negribat šobrīd minēt, cik tad īsti tā finansējuma pietrūkt, lai patiešām kvalitīvi aprūpētu onkoloģijas pacientus, bet onkoloģijas pacientu organizācija apvienība Onko Alliance uzsver, ka saskaņā ar viņu aplēsēm pašreizējais budžets liecina, ka aptuveni 80 tūkstošiem vēža pacientu Latvijā šogad viņi turpinās izjust nepietiekamā finansējuma
smagās sekas. Vai jums vai varat iezīmēt, kādā veidā tad izbīs? Nebūs pietiekamas zāles vai nebūs pietiekami efektīvas zāles vai izmeklējumi vai par ko ir runa? Jā, man nav pamata apšaubīt to, ko saka Onko Alianse, bet vienmēr ir jāizšķirās par to. Onkoloģija ļoti plaša joma un ieskaitot šīta profilaks, kaut vai pieminētais vēža skrīnings vai vēža reģistrs, viņš nepalīdzēs konkrētajam pacientam, bet viņš palīdzēs ļoti daudziem pacientiem nākotnē. Tātad laicīgi šī te un pareizi un izšķiršanās par to, kur tad ieguldīt pieejamo finansējumu, ir ļoti būtisks moments. Jā, nu tad, kad runāju par to, kur ieguldīt pieejamo finansējumu, tad no pacienta pārstāvju puses bieži vien izskan aicinājumu ieguldiet inovatīvos medikamentos, mūsdienīgos medikamentos, jo Latvijā nu, tie ir proporcionāli, tie nav tik daudz pieeja kā kaut vai tāpat kaimiņos. Tā ir pilnīgi taisnība, bet ja mēs ieguldīsim tikai inovatīvos medikamentos, tad mēs nonāksim pie tā, ka mums būs jātērē ar vienu vairāk un vairāk, jo mums būs jārstē ar vienu vairāk un vairāk pacientu ar ielaistām slimībām, jo viņi netiks saulēcīgi diagnosticēti. Acīm redzot, ir jābūt šai te proporcijai starp to, kā mēs saulēcīgi diagnosticējam, kaut vai ar to pašu skrīningu, kādā veidā mēs atrodam, lai cilvēki nonāk laikā uz attiecīgi medicīnas pakalpojumiem un starp izmaksām, kas iet medikamentiem. Bet es nenoliedzu to, ka mums inovatīviem medikamentiem līdzekļi ir pamaz. Un jā, pieminēt, mēs šodien un rīt tiekamies Latvijas universitātē ar ekspertiem. Šodien darbība notiek darba grupās, bet es gribētu aicināt visus, kam ir interesi. Rīt sākot no 9:00 rītā Latvijas universitātes lielajā aulā piedalīties diskusijā ar ekspertiem, uzdot jautājumus klātienē ekspertiem. Tur arī mēs varētu noskaidrot tad šo te skatījumu no malas, varbūt ekspertu skatījumu no malas uz situāciju Latvijā un racionālo rīcību, kādu mums būtu jāveic. Jā, jūs minējāt vēža reģistra jautājums, vēža skrīninga jautājums nav tādā līmenī, kādām būtu jābūt par to arī diskutēt, bet diskutēs arī par visaptvarošu vēža centru un vēža aprūpas tīkla izveidi jau plašāk, lai tas būtu koordinēts arī visā Eiropā. Tas ar citu ir rakstīts arī Eiropas vēža uzvēršanas plānā 2021-2027. Gadam. Nu, kas ir tie Latvijas mājasdarbi, runājot par tādu visaptvarošu vēža centru, par šo tīklu? Plašāk. Tieši tā, un Latvija varētu būt eksperta skatījumā. Latvija, neskatoties uz mūsu šī brīža, varbūt ne perfekto situāciju, Latvija varētu būt perfekts modelis, kur demonstrēt, kā šāds centrs varētu strādāt nacionālā līmenī. Kaut vai mūsu mazā iedzīvotāja skaita dēļ, kaut vai mūsu relatīvi mazā medicīnas iestāžu skaita dēļ, tātad to, ko varbūt citas lielās valsts nevar tik vienkārši parādīt Latvijā, tomēr pie labas gribas varētu panākt. Runājot par visaptverošo vēža centru, jā, tās ir rekomendācijas, kas ir vēža uzveikšanas centrā. Šobrīd Rīgas Austrumu klīniskā universitātes slimnīca ir uzsākusi ļoti nopietnu ceļu uz pirmo etapu, kas ir vēža centra akreditācija. Tas vēl nav visaptverošais vēža centrs, tas ir vēža centrs, bet mums šobrīd Latvijā nav neviena akreditēta struktūra šajā jomā. Tātad pirmais posms būs šīta vēža centra akreditācija, bet šobrīd mēs skatāmies un tātad tās būs arī ekspertu rekomendācijas par to, kāds ceļš ejams, lai mēs sasniegtu to līmeni, ko reāli Eiropas komisija pieprasa no katras Eiropas dalībvalsts. Pavisam īsi sarunas noslēgumā jūs jau minējāt par to, ka mums trūks datu, lai mēs tiešām tādus pamatotus secinājumus izdarītu. Jūs minējāt arī par to, ka mēs nezinām, cik efektīvi tad līdzekļi pieejamie tiek vispār ieguldīt arī. Tas būtu jābalsta datos šīta analīze un tālākie secinājumi. Vai jūs redzat, ka šobrīd no atbildīgās ministrijas, no veselības ministrijas amatpersonām, ierēģiem, ir pieprasījums pēc šādiem datiem un vai tā ierēdniecība, kas reāli strādā, iet roku rokā arī ar akadēmisko pasauli, kas var tad datos pamatots risinājums piedāvāt? Jūs ļoti pamatot minējāt, tik tiešām dati, precīzi dati ir ļoti būtiski sastāvdaļa, lai mēs varētu domāt. Tas neatiecās tikai par vēža reģistru, tas attiecās par manipulācijām, par ārstēšanu, par daudz ko citu, arī par skrīningu, kur ir vajadzīgs reģistrs. Jāsaka, tas ir diskutēts gadu gadiem un šobrīd mūsu datu sistēmas neatļauj sasniegt to kvalitātes līmeni, kāds ir minimālām prasībām atbilstošs, bet pēdējo gadu
laikā, pēdējā pusotra, divu gadu laikā arī Latvijas onkoloģijas plānā, kas ir tikai uz īsu periodu, bet tomēr ir iezīmēta šo te datu sistēmu sakārtošana. Pirmkārt, tas būtu vēža reģistrs, otrkārt, tas būtu arī skrīninga reģistrs un sekojoši eventuāli klīniskais reģistrs, tātad slimnīcām apvienojot un medicīnas iestādēm datus. Es gribētu teikt, ka šobrīd tik tiešām ir ļoti saprotoši pozitīva attieksme gan no veselības ministrijas, gan no Nacionālā veselības centra un liekas, ka progress tur beidzot notiek pēc daudzām neveiksmēm, kas mums ir sekojušas iepriekšējos. Nu, jāsaka, šī saprotošās attieksme būs un arī tad iekļaujošas šīs rekomendācijas tālāk un arī atbilstoši finansēts. Protams,